Re, viss ēters ir te! Valsts zemes dienesta paspārnē atrodas viena no lielākajām valsts digitālo datu krātuvēm. Tajā atrodamā informācija ilgus gadus ir bijusi pieejama vien par maksu. Nākamā gada budžetā iezīmētais finansējums šos datus padarītu pieejamus jau plašākai sabiedrībai. Jau nākamā gada sākumā plašākai sabiedrībai varētu būt pieejams adrešu reģistrs. Ja līdz šim, lai noskaidrota kādas personas adresi, par to nācās maksāt, tad turpmāk ik viens šajā reģistrā to varēs uzzināt par brīvu. Valsts zemes dienestā sagaida, ka tieši šie dati būs vieni no pieprasītākajiem. Novadi nav salikti, pagasti nav sabīdīti un tā tālāk. Tas ir saistīts ar to, ka tos atjaunotas dats ir jāpērk. Latvijas atvērto tehnoloģiju asociācijas pārstāve RTV uzsver adrešu datu atvēršana sabiedrībai tiešām ir ilgi gaidīts notikums. Tas, ka šī informācija līdz šim bija par maksu, radīja dažādus pārpratumus. Tajā brīdī, kad ir pieejama adrešu dati, tad neveidojas tāda situācija, kas, piemēram, šī gada sākumā veidojās ar pirmo vakcinācijas karti, kur Zaubi bija Siguldā un Madlienu Ogrē, jo gluži vienkārši tika izmantoti tāds kartogrāfiskais materiāls, kas ir izskatās ticams, bet būtībā ir kādas konkrētas firmas radīts. Valsts zemes dienesta uzturētās datu bāzes līdz šim regulāri par maksu izmanto mērniecības nozarē strādājošie, dažādu teritoriju apsaimniekošanas uzņēmumi, arī arhitektu biroji. Taču Latvijas arhitektu savienības pārstāvis uzsver, ja šie dati kļūst pieejami, iegūs sabiedrība kopumā. Reizēm pat cilvēkiem un iedzīvotājiem, kas dzīvo kādā kopīpašumā, lai saprastu kādas ar kopīgām lietām risinām jautājumu, teiksim, tādu juridisko pusi. Gan noderīgi varētu būt potenciāliem investoriem, gan, teiksim, cilvēkiem, kas meklē jaunu kādu īpašumu vai zemes gabalu, viņi var diezgan ātri un vienkārši pārbaudīt šo informāciju. Valsts zemes dienestā gan RTV uzsver, ka, lai sargātu valstiski nozīmīgus datus, nekontrolētai pieejai visdrīzāk netiks atvērta augstas detalizācijas, topogrāfiskā informācija un arī informācija par apgrūtinātām teritorijām. Aizvien speciāla darba grupa turpina strādāt, lai meklētu risinājumus, kā arī šos datus padarīt sabiedrībai pieejamākus, neapdraudot nacionālo drošību. Kamēr visi likumi sagrozīti un visi lēmumi ir pieņemti, šie dati ir pieņemti tikai un vienīgi stingri autentificētiem lietotājiem, un noteikti datu atvēršana šim mirkli nenozīmēs to, ka mēs vienkārši viņus visu bezatbildīgi nopublicēsim portālu datu.gov.lv, bet tie dati būs pieejami ar autorizāciju, un visticamāk pirmajā posmā tikai ar portālu kadastrs.lv, kur mēs arī varam nodrošināt to valsts drošības interešu attīstību. Lai valsts zemes dienesta datu bāzes beidzot tiktu atvērtas sabiedrībai, šobrīd nākamā gada budžetā iezīmēti 2,1 miljonus eiro. Par līdzekļu iedali gan vēl jālem Saimai. Lauri Jansone, Rēnis Žagariņš, RTV.